Valsts akadēmiskais koris Latvija 28. aprīļa vakarā Rīgas Svētā Pētera baznīcā aicina uz koncertu, kurā varēs iepazīt ukraiņu kultūras mantojumu. Ukraiņu komponistu kora mūzika akadēmiskā kora Latvijas skanējumā ir notikums, kas paver jaunu skatu uz mums tik tuvās tautas neiepazītajām vērtībām. Repertuāru izvēlējās divi ukraiņu diriģenti, Natālija Bekma un arī Sergijs Zadorožnijs, kuri jau vairāk nekā gadu dzied kurī Latvija. Par gaidāmo koncertu vārds jaunajiem ukraiņu kora mūzikas mantojums stāsta mūsu kolēģi Ilze Strenga. Skaistas meitenes. Ukraiņu diriģenta un valsts akadēmiskā kora Latvijas dziedātājs Sergijs Zadorožnijs skaistās meitenes ir tieši no viņa kora. Un kad viņas dzied ukraiņu tautas dziesmas, dvēseli gavilē. Mēs dziedam dažādas dziesmas, arī tautas dziesmas par skaistumu. Ukraiņu sievietes ir emocionālas, tāpēc ir dziesmas par pirmo satikšanos, par dejošanu, protams, arī par skaistumu. Tieši pērles, es teiktu, tā ļoti ritmiskas, tādas ātras, enerģiskas. Mums ir diezgan daudz ukraiņu teksta jāmāk izrunāt, bet tas ir arī ļoti, ļoti vērtīgi. Mums ukraiņu valodu un Natālijas Sergijam latviešu valodu viņiem ir ļoti uzlabojusies. Ideja par krāšņu ukraiņu kora mūzikas koncertu aizsākās, jo Sergijam jākārto eksāmenis mūzikas akadēmijā. Un kora vadība aicināja otru ukraiņu diriģentu Natāliju Bekmu palīgā. Abi profesionālie mūziķi uz Latviju atbrauc kā karabēgi un tagad jau gadu dzīvo un strādā Latvijā. Un koris viņus kā lielisks profesionāļus uzņēmis ar mīlestību. Kad mēs dziedām folk songs, tad mēs stāstīm par tradīcijām un par tekstu. Tāpēc, kā garīga mūzika, visa ir psalmi. Kur mūzikas mantojas? Šī mūzika skanēs vēl pēc 100 gadiem. Tā ir ukraiņu klasika. Tajā ieskanas pēckara skumjas par represijām pēc otrā pasaules kara, un kā pretstats, ir bezgala liels prieks tautas mūzikā. Koncertā būs emocija daudzveidība. Natālija izvēlējās diriģēt ukraiņu garīgo mūziku, bet Sergijam labāk sanākot tautas mūzikas iestudēšana. Tur ir vec dēja arkan, vīru dēja. Tur ir neritmiski akcenti un vīri arī, kad dējo, viņi dod tie akcenti. Vēl iepazīt gan jaunus ukraiņu diriģentus, ukraiņu kora mūziku, un arī dzen mums jau dažus mēnešus ir pievienojusies vēl viena dziedātāja no Ukrainas, un viņa dziedās solo. Valsts akadēmiskā kora Latvija 28. aprīļa koncerta vārds jaunajiem ukraiņu kora mūzikas mantojums izskanēs Rīgas Svētā Pētera baznīcā. Ilze Strenga, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.